Sveiciens Latvijā! Mēs atrodamies Mega Dream Tripā, kurš ir pirmais Eiropā. Un man ir ļoti liels prieks, ka no Latvijas ir ieradušies 19 cilvēki. Mēs esam lieli pionieri ar to, ka Latvija nav oficiāli atvērta vēl kā dalība valsts World Venture kompānijā. Bet var ļoti teikt, ka tulīt pēdējā metra tiek skaitīt, lai būtu atvērta World Venture kompānija Latvijā. No Latvijas nāks speciāls sveiciens. Šīs ir īpašas vakariņas, kuras uzsaukas ir World Venture kompānija. Es ceru, ka visi ir atpūtušies šeit, izbaudījuši šo te Dream Trip un saprotu to, kas ir mūsu galvenais produkts. Tas ir Dream Trips. Latvija! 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 Labi!